Ministrijas patiesībā nebeidz izteikt savas vēlmes pēc naudas nākamā gada valsts budžetā un dažas lūdz, dažas pieprasa, dažās ministrijās iekšējo konfliktu ir tik daudz, ka par budžetu nemaz gandrīz nesanāk domāt. Jā, un viena no klusākajām šajā budžeta saruna nebeidzamajā dancē ir zemkopības ministrija. Mūsu studijā šobrīd arī zemkopības ministra Lendote Straujuma. Labrīt! Labrīt! Vai tiešām zemniekiem tik laba dzīve, ka naudas pietiek, nevajag daudz iet pie valdības prasīt kādus papildinājumus? Tad šī gada budžetā mums galvenais bija panākt, lai saklabātos tie atvieglojumi zemniekiem, kas ir līdz šim jau panākti. Un es varu iepriecināt lauksaimniekus, ka papildus valstiešie maksājumi saglabāsies nākošajā gadā. Tie ir apmēram 40 miljoni lati. Tad netiks aplikti ar iedzīvotāju ienākumu nodokli, ne ar uzņēmumu ienākumu nodokli lauksaimnieku subsīdijas. Tad ir vienošanās valdībā, ka šis atvieglojums paliek līdz 16 gadam ieskaitot. Jā, bet par to arī jau zemnieki ir tādi neapmierināti, ka līdz 16. Kas tad būs, pēc tam, jo šobrīd nav garantija, ka pēc tam būs turpināsies kāda cita atvieglojuma vai kā situācija. Bet es domāju, ka tas ir labi, ka ir skaidrs, ka 3 gadus pie šiem, jūs zināt, ka tie bija noņemti. Raugās, tas bija noņemti, jā. Šie, tad bija aplikti, ar iedzīvotu ienākumu nodokli bija aplikti subsīdijas. Un man ir prieks, ka 3 gadus zemnieki var būt mierīgi, ka ne ar iedzīvotu, ne ar uzņēmu ienākumu nodokli netiks aplikti subsīdijas. Bet pēc tam ir jauns budžets, jauns 3 gadu budžets. 3 gadu budžeta ciklis, tad šī budžeta ciklā. Un es gribu arī iepriecināt lopkopējus, ka mēs arī ar 1. Janvāru būs diferencētas akcijas atvieglojuma likmes dīzeldegvielai un piena lopkopībai tās būs 130 litri. Tas ir tā kā lielāks, litri, tas ir lielāks, jā, tas ir kam 100 tad ņems nost, jūs sakāt diferencētas? Tātad nekam neņems nost, teiksim tā, nekam neņems nost, bet tiks palielināts piena lopkopībai, visai lopkopībai un dārzeņiem uz 120, dārzeņiem 130 piena lopkopībai. Nu, un ja mēs runājam par ministrijas pašas budžetu, mūsu prasības bija pieticīgas un ministrijas budžets, sistēmas budžets kopumā pieaugs šobrīd projektā pa 2,1 miljonu, kur ir paredzēts jaunas informācijas sistēmas izstrāde lauka atbalsta dienestam, par cik jauni maksājumu sistēmā un meža dienestam par ugunsdzēsību. Un tāds nelieli. Par ražu jautājot, raža novākta, nu pat jau gandrīz lielākā Jā. Daļa un prognozes ir iepriecinošas, ka šogad tomēr nebūs tik zema graudu raža, kā iepriekš prognozētas par 16% mazāka nekā pagājušā gadā varētu būt. Jā. Bet cenas kopumā pasaules tirgos ir mazākas. Ir mazākas. Tāpēc, kā tā situācija kopumā mūsu zemniekiem izskatās? Nu, es tomēr gribu prognozēt, ka mūsu zemniekiem tas ir labāk nekā ir vidēji. Protams, mēs nevaram salināt ar pagājušo gadu, kas bija rekorda gads, un kā jau jūs teicat, 16% raža ir kopraža zemāka, toties kopraža ir augstāka par 16% par 11. Gadu. Kā ar kvalitāti šogad? Kvalitāte šogad ir labāka, par cik nebija lieti un kaltēšanas izmaksas nav tik lielas, kā bija pagājušajā gadā. Pagājušajā gadā bija tiešām novākšanas apstākļi ļoti sarežģīti ar lietu. Bet tad kopumā var teikt, kopumā ka zemniekiem, tieši graudu audzētājiem, ir labi apstākļi šobrīd. Labi apstākļi, es domāju, ka tie ir labāk nekā, par gandrīz 10% labāk nekā 5 vidējos, ja mēs ņemam. Un arī piena ražotājiem ir cenas, jāsaka, ļoti labas, salīdzinot ar citiem gadiem. Piena ražotājiem tagad ir augušas pēdējā laikā. Vasarā, visu vasaru cenas nav nokritušas. Parasti vasarā piena cena krīt, jo ir vairāk piena, bet šobrīd piena cena saklabājas. Tad no zemkopības puses nozares ļoti labas ziņas ir pagaidām. Nozara šobrīd ir mierīga. Straujuma kundze, diskusijas radušās saistībā ar veselības ministrijas ierosinājumu uzlikt akcijas nodokli neveselīgai pārtikai. Pārtikas uzņēmumu un arī zemkopības ministrijas, saprot, ir skeptiski par šo ieceri. Kāpēc? Nu, pirmkārt, šī iecera parādījās, es tagad neatceru, bet augusta. Es pilnīgi nepiekrītu, ka var valsts uzlikt pēkšņi nodokļus, nesagatavot nozari. Jo nozara savu ražu darbību jau plāno iepriekš savus plānus. Līdz ar to, tas ir pirmais, kas absolūti nepieņēma. Un otrs,
nebija pilnībā sagatavojušie priekšlikumi, lai tos varētu konstruktīvi pieņemt. Un tas, ko mēs nozare esam vienojušies, ka mēs izstrādāsim savus priekšlikumus. Mēs neesam pret veselīgu pārtiku, bet mums ir jādomā arī par mūsu ražotājiem. Mēs nevaram nostādīt fakta priekšā pēkšņi pusi pārtikas nozares, ņemot vērā, ka pārtikas nozara tomēr pietiekoši labi attīstās šobrīd. Jūs esat tikusies pati un acis pret acis parunājis ar Ingrīdu Circeni par šo jautājumu? Es esmu runājis, bet es varbūt šeit neatklāšu, ko mēs runājam. Viņas nostāja ir kardināli pretēji jūsējai? Jā. Bet ko tas reāli, ja šāds nodoklis tiktu uzlikts, ko tas reāli nozīmētu uzņēmumiem un nozarei? Nu, tur ir dažādi uzņēmumi. Mēs esam tikušies ar uzņēmumu pārtikas. Tur ir dažādi uzņēmumi. Un ir uzņēmumi, kuri saka, ka viņiem pēļņa vairs nebūtu. Nevar tā uzreiz nesagatavotus uzņēmumus nolikt fakta priekšā. Bet mēs gatavosim savus priekšlikumus, lai nozarei būtu iegūms un arī veselīgai pārtikai būtu. Jā, bet no kurienes tad, jāsaka, Ingrīda Circeni ne pirmo reizi valdībā un politikā, no kurienes tik neapdomīgi plāni viņai? Es sapratu, ka tur arī organizācijas veselības ieteica šos priekšlikumus, bet budžetā, jūs saprotat, ir ļoti sarežģīta situācija, un veselības ministrijai ir nepieciešama nauda, un veselības ministri izrāda iniciatīvu, lai atrastu līdzekļus nozarei. Iniciatīva vai tāds izmisuma gājiens? Uz jūsu ministrijas rēķina. Iniciatīva tomēr. Lauksaimniecība ir viena no sfērām, kuru šeit ir relatīvi daudz Eiropas regulu dažādu noteikumu. Vai tuvākajā laikā sagaidām kādi jauni noteikumi, kas būtu jāievēro zemniekiem, kaut kādi aizliegumi no Eiropas puses? Nu, šobrīd Lauksaimniecības ģenerāldirektorāts nodarbojas ar budžetu, ar Eiropas budžetu un ar kopējas lauksaimniecības politikas regulāmu. Un mums aizkavēsies, piemēram, lauka attīstības plāns, jo šobrīd vēl nav pieņemtas regulas par lauka attīstību. Bet ir daži, bet tie varbūt tādi tehniskas lietas, kur jābūt modriem. Ir izskanējis, ka Eiropa varētu liekt mums mēslot laukus no septembra, jau saistībā ar to, ka mums ir daudz nokrišumu piesārņojums notiek nonāk upēs un pēc tam Baltijas jūrā. Polija jau ir sacījusi, ka neņems vērā šādu te aizliegumu. Mums ir šis Eiropas aizrādījums. Mēs sagatavojam atbildi, mēs pamainījām ministru kabinetu noteikumus, bet tādā tik lielā mērā, lai netraucētu mūsu lauksaimniekiem. Bet Eiropa grib aizliegt mums mēslot laukus? Pirms vairākiem gadiem šeit bija inspekcija, kas pārbaudīja nitrātu direktīvas ieviešanu un atzina, ka Latvija varētu vairāk ieviest šo direktīvu, bet es esmu to teicis ministru kabinetā. Un vispār es tomēr uzskatu, ka Eiropas direktīvas ir ārkārtīgi birokrātiskas bieži. Un mēs nevaram šeit, kur mums vides stāvoklis ir ļoti labs, tomēr Latvijā, nevaram salīdzināt ar Nīderlandi vai citām valstīm, kur šis ir būtiskas lietas. Un šobrīd mēs esam sagatavojuši tos grozījumus, kas apmierina lauksaimniekus, kas lauksaimniekus neierobežos. Nedraud mums pārkāpumu procedūru un sodi? Es domāju, ka nē. Ko nozīmē tas, ja Eiropa aizliedz mēslot laukus? Cik tas ir būtiski septembrī, oktobrī? Tas ir tradīcijas mūsu. Tās ir mūsu tradīcijas. Un mēs to esam darījuši vienmēr. Un es neredzu, ka šeit būtu milzīgs kaitējums dabai. Nedēļas nogalē lauki ienāks pilsētā. Jā. Tas ir tāds interesants pasākums, kas ir noticis jau citās Latvijas pilsētās, tagad arī galvaspilsētā. Kāpēc šāds pasākums, kāpēc šāda iniciatīva, ko jūs gribat ar to panākt? Vispirms es gribu, lai cilvēki, kas ir pilsētā, saprastu, ka piens netak no krāna un kartupeļi neaug kokos. Un tas ir izglītošs pasākums jauniešiem bērniem. Mēs gribam parādīt, ka lauksaimniecība tā ir moderna nozare tagad, ka var arī aizbraukt 30 km no pilsētas un laukos strādāt. Laukos trūks darba spēka, un laukos vairs nav iepriekšējā kartupeļu rakšana, bet tur ir tāda tehnoloģijas tehnika, kas ir varbūt jauniešiem interesanta. Un tad es arī gribētu, ka pilsētas iedzīvotāji un visas Latvijas iedzīvotāji saprastu, ka Latvijas pārtika tā ir labākā, kvalitatīvākā, un to ražo mūsu pašu cilvēki.
Tad popularizēt īpaši lauksaimniecību jauniešu vidū? Jauniešu vidū izpratni radīt un arī popularizēt Latvijas produktus. Šobrīd tā ir problēma jaunieši lauksaimniecībā? Nu, daļai jā, bet mums ir jauno lauksaimnieku programmas, kur man ir liels prieks par jauniem lauksaimniekiem, kas pēdējos gados ir ienākuši laukos. Jā. Liels paldies par sarunu un tad arī svētkos pat piedalīsieties. Jā, visu dienu. Jā, tad droši vien satiksieties ne tikai ar lauciniekiem, bet arī rīdziniekiem, kas nāks baudīt lauku labumus. Jā. Liels paldies par sarunu. Paldies.